Re, viss ēters ir te! Neskatoties uz jau apsolīto algu pielikumu, skolotāji vakar tāpat nolēma septembrī rīkot streiku. It īpaši, ja valdība darba samaksas kāpumu negarantēs arī likumā. Un vairāk mēs šobrīd jautāsim Latvijas izglītības un zinātņu darbinieku arotbiedrības vadītāju Ingai Vanagai. Labrīt! Labrīt, Inga! Labrīt! Inga, vispirms, cik plašs būs streiks, kādas ir prognozes, ja tas notiks? Ja tas notiks, mēs varam runāt par arotbiedrības biedriem, kur ir vairāk kā 24 tūkstoši, bet tas neizslēdz iespēju arī piedalīties pedagogiem streikā, kuri nav arotbiedrības biedri. Kāpēc šobrīd izlēmā tomēr veikt šādu visai radikālu soli, ņemot vairāk algu pielikums jau ir apsolīts? Nu, jāsaka labi, ka mēs vakar padomē tomēr lēmām par streiku, ņemot vairāk arī to, ka vakar ministri atļāvās pateikt, ka ministra kabineta noteikumu grozījumu nebūs, un tā ir pļauka visiem sociālajiem partneriem, gan darba devēja konfederācijai, gan brīvo arotbiedrības savienībai, jo Nacionālā trīspusējā sadarbības padomē tika vienprātīgi pieņemts lēmums, ka grafikam ir jābūt no 1. septembra un jāveic ministra kabineta noteikumu grozījumi. Sagiet, paskaidrojot lūdzu mazliet plašāk, tad situācija šobrīd sekojoša. Arotbiedrība dod ministrijai mēnesi laika. Ministre saka, ka skaidrība par skolu reformu tīklu būšot tikai maijā un tikai jūnijā varēs izdarīt tad izmaiņas budžetā, un tas jau ir vairāk nekā mēnesis. Kā tad būs? Ja tomēr tas paņems vairāk nekā mēnesis, bet no septembra tā alga būs palielināta. Streikosiet viena alga? Mēs ministrei, mūsu padomes sēdē, pierādījām, ka tās reformas, ko viņa ir likusi galdā, mēs tās atbalstam, un viņa publiski atzina, ka tās reformas nedos naudu šī gada septembra grafikām. Tātad mēs piekrītam strādāt pie reformām, atzīts, ka tās neiedod naudu septembrim, un Nacionālā trīspusējā sadarbības padomē lēmts, ka ir jāgroza noteikumi, lai nauda būtu no septembra. Tāpēc šīs manipulācijas ir jāpārtrauc, un būtībā ministra šobrīd spēlējās ar uguni, jo tā ir kārtējā pedagogu pazemošana, sociālā dialoga graušana un tiesiskās kultūras degradēšana. Tas ir jāpārtrauc, to lēma NTSP šonadēļ. Bet Vanagas kundzes jums par ko citu jautāju? Es jums jautāju par to, ja tomēr, pārkāpjot šos te jūsu pieprasītos termiņus, bet tomēr algas septembrī būs palielināts, vai streikosiet viena alga? Mēs Nacionālā trīspusējā sadarbības padomē lēmām, ka mēneša laikā ir jāveic grozījumi, to ir iespējams izdarīt, tam piekrita visas trīs puses, tamdēļ mēs uzskatām, tas ir nekorekti, atkal vilcināt laiku un pedagogiem ir jāsaņem dotais solījums arī Nacionālā trīspusējā sadarbības padomē. To ir iespējams izdarīt, tā ir tikai tāda, es atvainojos, viena sociālā partnera nekorekta manipulēšana kārtējo reizi.